Šim šovam mūzāla dziesmu dziedātāja Dāca Upīte pārsteidz ar dažādiem tādiem ļoti romantiskiem tēliem. Taču pēdējā reizē viņa bija tāda ļoti sprigana un uz skatuves dejoja un izpildīja rock'n'rollu. Vaniņa ir dzirdēta dažādā interpretācijā, šādā un pēc tam vēl rock'n'rollā nekad. Kāpēc šāda ideja un tieši šādā veidā? Nu, zini, man liekas, man šonadēļ bija viens no tādiem kā grūtākajiem uzdevumiem, vismaz manā uztverē, jo, lai arī kopumā tā ir bērnu dziesmu nedēļa, tad atšķirībā no pārējiem, kas dzied dziesmas bērniem, es dziedāju patiešām bērnu dziesmu, jo to oriģinālā izpilda mazi bērniņi. Un līdz ar ko, lai kaut kādā veidā atvieglotu uzdevumu sev, kā man kā pieaugušam cilvēkam iejusties tajā tēlā, tad bišķiņi bija jāpieslīpē tas aranžējums. Un mēs nonācam pie rock'n'rolla īstenībā super Nikam Matvejevam prieteikumu. Piemēram, ir viegli dziedāt bērnu dziesmu, nu jau esot jau pieaugušam cilvēkam? Tādas divējādas sajūtas. Viens ir tas, ka kā lielais jau tā kā ar to dziesmu pamāca to mazo, un otrs, ka tiešām ļaujies būt naivam. Un pats tajā visā iejotājies, ka tu guli un aizsnaudies, un tā kā šodien pie frizera sēž un aizsnaužos. Un es tiešām ieietos vispār, visu šodien jau jūtos tajā bērnu tēlā, baigi labi. Runājot, Fredis to teica, ka tev ir ļoti dažādi bijuši tēli iepriekš, tādi ļoti romantiski. Pagājušā reize pat manuprāt bija basām kājām, šoreiz pilnīgi savādāk. Kā ir mainīt šos te tēlus, kā tu noskaņojies? Bet tas tā nāk ļoti organiski, jo ir jāiejotās dziesmā un jāpieskaņojās. Tā nevar tā, ka man ir liriskais tēls un es metālam vai balādai vai tautas dziesmā eju ar to vienu stilu cauri. Nu, tā gluži nevar. Es vismaz nejūtos, ka man ir tāds viens cietais virziens, teiksim, kurā iet. Es pielāgojos un tas nāk tā ļoti organiski. Ar stilistu kopā strādājot ļoti ātri nonākam pie risinājuma, kā kurai dziesmai vizuāli ir jāizskatās uz manis. Un forši, mēs arī negribētu katru nedēļu iet garā baltā kleitā. Tas noteikti ir kaut kas, ar kā atšķirties, kā pārsteigt skatītājs un pašai justies savādāk. Tas ir baigi labi. Ja būtu jāizvēlās, ja ko tu ikdienā izvēlies, vannu, ja tomēr duša? Nu, man jāsaka tā kā tajā džingliņā, man arī duškabīna mājās, bet man patīk arī vannā pagulēt.